Jā, man blakus Jānis Blums, dalīts rezultīvākā spēlētāja gods 12 punktu 4 no 7 tālmetieniem. Tiešām pārliecinoši uzvara, bet nu nedrīkst jau noteikti ieslēgt tādā pašapmierinātībā. Serbijā būs grūtāk, vai ne? Par šo spēli es apmierinātu savu komandu. Nu, daļai varēja noteikt, ka labāk spēlēt, bet pretinieks bija labs, jo viņi spēlēja, nu, teiksim, tā kā Jaunzelandē regbijs noteikti pirmais sporta veids, tad viņi arī tā spēlēja tā, nu, ka bija jāiet, nu, kā saka, latviski būt kaulā, ja, nu, ka nevarējām atlaist, bija fiziska spēle, un tas mums varbūt ir vajadzīgs, jo nu, lai pierast, jo Serbijā nebūs viegli, zin, tur spēlēt, un tiec labs treniņš, un es domāju, ka daudz lietas mums sanāca labi, un kaut kāds nianses, kurus mēs varbūt tik labi neizpildījām, mums vēl ir laiks, noteikti rīt video skatīsimies, lai uzlabotu, bet vismā labi. Nu jā, ja mēs izceļam vienu pretinieku komandu spēlētāju Vukonu, viņam 11 bumbas un groziem, ja tā spēle būtu līdzīga, tad noteikti tās bumbas būtu izšķirošās, vienkārši fiziski netikām galā ar viņu. Nu jā, jau Bagats jau mums pirms spēles brīdināja, ka viņi labi iet pēc uzbrukuma bumbām un vispār tāda atlētiski un fiziski, nu jā, mēs varbūt Tur varbūt mēs pieļāvām kļūt, ka mēs nesavācām tās uzbrukuma bumbas, bet nu, viņi spēlēja fiziski, varbūt mēs nebijām gatavi, bet tāpēc vēl ir tās treniņa spēles, lai mēs būtu gatavi Serbijā. Tavu jautāšu par to hakas deju pirms spēles, kas viņiem ir. Kas notiek tavās galvā, ka viņš tev skatās acīs? Viņi visi ir agresīvi noskaņoti, nu, latviešu spēlētāji nav baigi pieraduši pie šādām pirmspēles rituāliem. Es domāju, ka visiem tas patika arī līdzjutējiem un kaut kas jauns arī mums. Un mēs izbaudījām to. Tas ir tāds, es uzvilkos katrā ziņā ļoti, tā kā man viņi palīdzēja motivēt. Es nezinu, kā bija citiem, bet es domāju, ka visiem patika. Daži izskatījās nedaudz tiešām nobijušies, nu neteiksim nobijušies, bet ļoti nopietni. Daži tur pasmējās, bet nu tā jārespektē tomēr tas, ko pretinieks to parāda, ne? Nē, tu jau varēji runāt, jā, galvenais negriezt muguru, tad tas, nu, tā kā izrāda necieņu, bet visumā ļoti labi un mēs izbaudījām to deju. Tu pašam šodien 4 tālmetieni, tas plecs ir kļuvis labāks, spēcīgāks pēc operācijas, kā jūties? Nu nezinu, viņš jau noteikti man ilgi bija ievainots gadiem, nu un tā kā varbūt vajadzēja, zini, tomēr 18 vai 19 profesionālas sezonas, nebija kaut kur, nebija baigi tā, tu traumējies un tas tad sanāca kaut kā, nu pats pārforsēja, zini, svara zālē. Un neko, nu tā bija mācība varbūt, ka nevajag manā vecumā varas baigi pārspīlēt. Kā par sagatavošanās ciklu tāds salīdzinoši īs. Saki, tulīt pati īstenībā nemanot pienācis ir jūlijs, un tulīt pat būs jau Serbijā jāsāk šīs cīņas. Komandas gatavība, tu vari pateikt, ka jā, nu esam par 95% gatavi? Nu šitas cikls jau atšķirās, jo šitas ir sanāk pēc sezonas beigām, un te jau vairs nav, kuram vairāk būs spēka, motivācija. Tas vairāk nostrādās. Arī noteikti mājas faktors. Nu, tas tomēr šoreiz ir serbiem pa priekšu. Bet visumā noteikti, kad, kurš būs psiholoģiskāks, spēcīgāks. Jo, nu, fiziski nu, pēc sezonas jau daudziem nav vairs spēks. Zin, daudziem tur mikrotraumas un tā. Kurš vairāk gribēs, tas arī uzvarēs. Lai izdodās. Tiekamies rītvakar arēnā Rīga. Paldies, tas bija Jānis Blums.